Nu tā. Es gribētu cerēt, ka mazliet esam iestiprinājušies, uzkrājuši papildus spēkus. Klusums mums vēl ir vienīgi grūts, bet nu to var saprast. Bet, ja pavisam godīgi, tad, protams, ir labi, ka mēs tajā lielajā ietverā mēģinam tā koncentrēties. Bet, nu, lai nu būtu. Es gribētu paturpināt mūsu lielo tēmu, proti, kas ir mūsu šīs dienas lielais virsraksts, proti miers manī, manās attiecībās un pasaulē. Un šajā otrajā pieturas punktā apstāties pie šī jautājuma, nu kā tad mēs varam šo mieru atrast un kā tas mūsos var augt un veidoties, lai tas vispirms ienāktu mūsos un pēc tam attiecībās un pēc tam piepildītu šo pasauli. Un es gribētu vispirms vēst jūsu uzmanību, ka šis vārds miers, kas mums visiem ir svarīgs un mīļš, un kas, protams, arī Bībeles tekstos un jaunajā derībā ir bieži ticis pieminēts, kā tāds viens no mērķiem mūsu garīgajai dzīvei. Ja mēs viņu lasam oriģināli valodā šalom un mēģinam saprast, ko šalom nozīmē, tad šeit uzreiz ir svarīgi izdarīt vienu nošķīrumu starp mieru, kas ir tāda kā pauze karā vai pauze starp kariem, kur vienkārši miers nozīmē karošanas pretstatu. Miers nozīmē vienkārši to, ka nenotiek nemiers, ja? Ka nenotiek plēšanās. Un tas ir ļoti bieži, kā pasaule saprot, kas ir miers. Miers ir, ka mēs kaut kā dzīvojam. Bet Bībeles izpratnē šim vārdam šalom ir daudz dziļāka un plašāka nozīme. Un šalom nozīmē drīzāk kaut ko, ko mēs mūsdienu valodā apzīmētu ar vārdu harmonija, saskaņotība, vienprātība. Nu, tāda vislielākajā mērā, jā, iekšēji nepretrunīga un saskaņota situācija un dzīves izjūta. Ja? Tātad atrast mieru nozīmē atrast šo dziļo harmoniju sevī, savās attiecībās un ar citiem cilvēkiem. Es gribu vēlreiz to pasvītrot, nav strāsts par to, ka es neko nedaru un esmu mierā. Tādā nozīmē, ka ieturu pauzi. Bet miers ir arī tad, kad es ļoti, ļoti esmu aktīvs un ka es ļoti daudz ko savā dzīvē daru un daudz, kas tur notiek. Bet es to daru esot harmonijā ar sevi, ar apkārtējiem, ar Dievu, ar visu šo realitāti, kurā es esmu. Un līdz ar to meklējums pēc miera ir meklējums pēc šīs iekšējās saskaņotības, šīs iekšējās vienprātības. Vai ne? Un, protams, par to var ļoti daudz runāt un dažādos veidos. Šajā otrajā lekcijā es gribētu vienkārši no viena cita punkta mūs aizvest līdz ļoti līdzīgām tēmām un idejām, kādas mēs jau faktiski pārunājām. Un, proti, es gribētu iesākt ar to, ka es atsauktos uz vienu no mūsdienu izcilākajiem kristīgajiem domātājiem, kura darbi, paldies Dievam, ja tā drīkst teikt, pēdējā laikā ir parādījušies arī latviešu valodā tulkoti, un tāds vīrs Richards Rohrs, droši vien vismaz kādiem no jums pazīstams un pamanīts. Viņam ir dažādas grāmatas, dažas no tām ir tulkots latviešu īstenībā, viņam ir ļoti daudz darbu. Nesen iznāca, starp citu, viena ļoti svaiga viņa rakstīta grāmata, Mūžīgais dimants. Aicinu jums to katrā ziņā pievērstam uzmanību, jo viņš runā par tēmām, kas ļoti atbilst šim pirms lieldienu laikam. Viņš runā būtībā par nāves un augšām celšanās tematiku. Tātad, Richards Rohrs. Bet vienā no saviem darbiem, kas tātad ir izdots latviski, un ir ar tādu interesantu nosaukumu, kritiens augšup, Rohrs lieto tādu interesantu metaforu, lai aprakstītu cilvēka dzīves, kā viņš to uzskata, divus lielākos uzdevumus vai posmus. Un atkal viņš nebūtu nav vienīgais, kas runā par to, ka mūsu dzīvē ir dažādi periodi un katram periodam ir atšķirīgi uzdevumi. Bet mani pašu šī viņa līdzība uzrunā tādā savā vienkāršībā. Es to, protams, pārstāstīšu saviem vārdiem, viņš to visu aprakst daudz elegantāk. Bet viņš saka apmēram tā, ka katram cilvēkam dzīvē ir tādi divi lieli uzdevumi, kas, nu, parasti ir arī tā kā tādi divi dzīves posmi. Bet, nu, tā lieta nav tik vienkārša, tur mēdz būt sarežģītāka tā lieta.
Un proti viņš saka, pirmais posms vai pirmais dzīves uzdevums ir laiks, kurā mēs savā dvēselē izveidojam trauku. Nu, tas, tā ir tā viņa metafora vai līdzība. Ja? Kad tu iedomājies, ka cilvēks ir kā tāds trauks, viņš izveidojas kā tāds trauks, kā tāds ietvars, kurā ir vieta kaut kam, kurā ir telpa kaut kam. Un, lai tu izveidotu trauku, tev ir jāievelk ļoti skaidras robežas. Un tev ir jāiedibina sevī un savā dzīvē zināma kārtība. Lai izveidotu šo trauku, tur ir ļoti svarīgi tādi iedzieni kā vērtības, ticība, pārliecība, mana identitāte, kas es esmu, kas es neesmu. Mēs ievelkam šīs svarīgās robežas. Un, zināmā mērā, tas, ko es pirmajā lekcijā jums stāstīju, bija jautājums par trauku izveidi. Tas bija jautājums par to, ka starp visiem spēkiem un realitātēm, kas pasaulē ir, esmu arī es. Un man ir jāmācās atbildēt uz jautājumu, kas es esmu, kas neesmu. Un kas man ir pieņemams un kas man nav pieņemams, kam es ticu, kam es neticu. Vai ne? Šīs robežas mēs ievalkam. Ja cilvēkam neizdodas ievilkt šīs robežas, viņš izšķīst un jūtas īstenībā ļoti slikti un nelaimīgs. Varētu sacīt, viņa personība vispār neizveidojas. Viņa šis ego ir tāds nespējīgs turēties pretī apkārtējiem spiedieniem. Cilvēks nav izveidojies par to, kas viņš īstenībā varētu būt. Bet, viņš saka, tas ir pirmais posms, ļoti svarīgs posms, tam traukam jābūt izveidotam. Bet tad viņš saka, agrāk vai vēlāk pienāk brīdis, kad šis trauks, šīs skaidrās robežas, kuras es esmu ievilcis, kuras visu jau zinu, kas ir labs, kas nav labs, kas ir pareizs, kas nav pareizs, kas man ir un nav pieņemams. Kādā brīdī viņš saka, šīs robežas un šis ietvars, ko es esmu izveidojis un kurā es dzīvoju, man sāk likties par mazu. Es pēkšņi saprotu, ka man ir visas atbildes, man ir viss skaidrs, es esmu tagad iezīmējis sevi un varu ar putām uz lūpām kādreiz pat pārspīlēti aizstāvēt savas pozīcijas. Ir tikai viena problēma. Tur tas trauks, tas mans dziļākais dvēseles līmenis savā būtībā ir tukšs. Un tas, ka man ir trauks, vēl nenozīmē, ka es esmu pilns ar saturu. Ka man ir daudz labu lietu. Un tad viņš saka, tas otrais dzīves posms ir tas brīdis, kad man tajā traukā jāsāk ielikt saturs. Un man liekas, tā ir ļoti interesanta līdzība, kas izsaka daudz cilvēku pieredzi, ka ārēji sakārtojuši savu dzīvi un vēlreiz izveidojuši, zinām, priekšstatu par pasauli un sevi, iekārtojušies un varbūt pat veiksmīgi nodrošinājušies šajā pasaulē, cilvēki ar pārsteigumu konstatē, ka viņu iekšējā pasaulē vēl ar vienu ir trūkums. Neaizpildīta tukša telpa, kura prasa pievērst tevi vislielāko uzmanību. Un Rora hipotēze ir, ka visbiežāk tas, protams, notiek pusmūžā, kad cilvēks pēkšņi saprot savas līdzinējās dzīves ierobežotību, bet nereti tas notiek arī, diemžēl, stipri vēlāk, tikai tad, kad cilvēkam nāk saskarties ar pašu viņa dzīves lielo robežu, kur varbūt pat pēdējos mirkļos vai stundās vai dienās pirms nāves, cilvēks sāk jaunā veidā novērtēt un izvērtēt visu, kas tad līdz šim viņa dzīvē ir bijis. Es jūs ļoti aicinu, jums ir interese tiešām šo Rora grāmatu palasīt. Viņā ir, manuprāt, daudz labas idejas, kritiens augšup. Un kāpēc tā metafora? Tā metafora ir, manuprāt, ļoti interesanta ar to, ka saturs, kas ir traukā, gandrīz vienmēr ir plūstošs. Viņš ir, saprotat, viņš to trauku aizpilda tieši tāpēc, ka viņš ir dzīves, viņš ir plūstošs. Trauks ir stingrs, zināmā mērā rigīts, ja tā drīkst teikt. Viņš ir tāds, nu, viņa galvenā funkcija ir neizkustēties, būt stingram. Bet tas saturs savukārt nedrīkst būt stingrs, jo tad viņa tajā traukā vispār nevar dabūt, un tad nav tas, par ko mēs runājam. Ko es ar to gribu jums pateikt, draugi? Es gribu jums pateikt, ka mūsu dzīvē ir divi uzdevumi.
Viens uzdevums ir tas, ko mēs runājam pirmajā lekcijā. Nostiprināties vispār. Saprast, kas es esmu. Spēt pateikt nē. Spēt atšķirt sevi no citiem. Nonākt pie ticības principiem. Nonākt pie pārliecības. Nonākt pie savas identitātes. Bet tad dzīves otrajā pusē mēs mācamies no šīs stingrības, no šī rigīduma pāriet uz to, ka mēs mācamies notvert tās lietas un tās realitātes daļas, kuras ir dzīves, kustīgas un vienmēr plūstošas. Tā Rora ideja ir, ka kamēr tu neesi izveidojis trauku, tamēr tu nevari arī to plūstamību, jo tu vienkārši saplūst ar visu. Bet tas cilvēka dzīves uzdevums ir nostiprināt savu identitāti un tad nosacīti pārspēt viņu. Palaist vaļā šo stingros grožus, kurā es sevi to. Un liek piebilst, ka visā kristīgajā un ne tikai, starp citu, mistiskajā tradīcijā, šo brīdi, kad cilvēks, kurš ir tā kā, nu, izdarījis to pirmā posmu uzdevumu un ir izveidojis no sevis šo trauku, šo formu, šo brīdi, kad viņam tā forma vairs neapmierina un viņš grib to saturu, to, ko viņš var tikai saņemt kā dāvanu. To šajā mistiskajā tradīcijā dēvē par aicinājumu doties ceļā. Cilvēks dodas ceļā, lai šo grālu, šo svēto trauku piepildītu ar saturu. Lai atklātu, kas tad īstenībā ir tas uzdevums, kādēļ es esmu un kā man mācīties būt un dzīvot šajā pasaulē. Pie tam, ja cilvēks nesadzird šo aicinājumu un neatsauc tam labprātīgi, tad kādā brīdī parasti viņš tiek piespiests šajā ceļā doties. Proti tas notiek tā, ka cilvēks nonāk vienā krīzē, kur faktiski nu, tā kā līdz šim es īsti vairs nevaru darīt, nevaru tālāk iet, un es esmu spiests kaut kā pārskatīt savu dzīvi un no jauna viņu ieraudzīt, jo pretējā gadījumā es iešu vienkārši bojā. Un šeit es gribētu atsaukties uz vēl vienu ļoti interesantu autoru, kas gan latviešu valodā nekā no viņa nav. Ir tāds viens saudabīgs vīrs, vārdā Bills Plotkins. Droši vien neko jums neizsaka šis uzvārds, ir ok. Un Bills Plotkins ir tāds impotentais cilvēks ar to, ka viņš ir diezgan daudz rakstījis darbus par mūsu arī tādu iekšējo garīgo attīstību. Un viņš saka tā, tā ir vēl viena cita metafora, viņš saka tā, ka jūs zinat visos mītos tiek mums stāstīts, ka šī pasaule sadalīta trīs līmeņos. Ir zeme, vai ne, virs zeme, šeit mēs dzīvojam viens ar otru kopā. Un te jūs zināt, ir vēl divi citi līmeņi. Ir debesis un ir pazeme. Nu, visos mītos parasti, vai ne, visos stāstos. Ir debesis un ir pazeme un ir virs zeme. Un Bills Plotkins, es vienkārši uz viņu atsaucos, tāpēc, ka viņš izmanto šo metaforu, manuprāt, ļoti labi mums parāda, ka līdz zināmai robežai mēs dzīvojam šeit virs zemes. Un kas ir mūsu galvenie uzdevumi, vai ne? Nu, vēlreiz, nodrošināties, nostiprināties, iemācīties ar citiem cilvēkiem, komunicēt, sadarboties, novilkt robežas. Nu, te ir tas īstais lauks, kur iet runa par psiholoģiju, par mūsu spēju komunicēt citam ar citu. Un viņš saka, ka tas ir, ko mēs sākumā daram. Mēs mācamies dzīvot šeit virs zemes. Un tad kādā brīdī, viņš saka, visi mīti par to runā. Cilvēks tiek izaicināts doties garīgo meklējumu ceļā. Un viņš dodās vai nu debesu ceļā, vai nu šajā pazemes ceļā. Un kas ir starpība? Saprotat, tā ir tikai metafora, tad vienkārši valoda. Bet man tas palīdz, ka es vienmēr to kartu turu sev priekšā. Un viņš saka tā, debesu ceļš ir tas ceļš, kas ir visiem pazīstams, visām kultūrām, kur cilvēki ir mācījušies atklāt savu vienotību ar visu pasauli. Vienotība, nu tagad kristīgā kontekstā, ar Dieva radīto pasauli. Šo pasauli ir radījis viens Dievs, vai ne, mūsu tēvs. Un viņš ir mūs visus izveidojis. Un katram no mums ir sava vieta šajā kopējā plānā, ja tā drīkst teikt. Un katram no mums ir jāatklāja ceļš, kas mūs vieno ar Dievu, kas ļauj mums ieraudzīt, ka viņš darbojas mūsu dzīvē šeit un tagad un vienmēr un visur.
Debesu ceļš vai gara ceļš ir ceļš, kas mūs māca ieraudzīt savu vienotību ar vispārējo realitāti. Un, draugi, to mums nevar iemācīt psiholoģiju, to mums nevar iemācīt pat filozofiju. Tas ir jautājums par zināmu pieredzi, ka tu saproti, ka es esmu daļa no viena milzīga, milzīga liela procesa. Un mana dzīve nav tikai, kur iepirkties un kādu mašīnu dabūt un kā bērnus izaudzināt. Tas ir, protams, tas virszemes jautājumi ir ļoti svarīgi. Kamēr mēs nemākam dzīvot ar abām kājām virs zemes, mums ir ļoti sarežģīti nenokrist no tās zemes nost un neaiziet bojā. Mums ir jāmācās dzīvot virs zemes šeit, kur mēs esam. Bet agri vai vēlu mēs sapratīsim, ka ar to ir par maz. Un mēs gaidām saprast, kas ir šī realitāte, kas ir šī pasaule, kas ir tas, no kurienes mēs nākam, kur mēs ejam. Un tas ir tātad viens no šiem uzdevumiem, šiem izaicinājumiem. Atklāt savu vienotību ar Dievu, atrast ceļu atpakaļ līdz radītājiem, atpakaļ līdz savai patiesai būtībai, līdz tam, ko Dievs man ir ielicis, kā man to atklāt, kā man to realizēt. Bet, Bills Plotkins saka, visi mīti mums stāsta, ka kādreiz notiek pretējā lieta. Ka nevis mēs aizējam debesu ceļu un mēs ienākam aizvien lielākā skaidrībā. Jūs saprotat, debesu ceļš tās ļoti skaists. Tas ir pilns ar gaismu, tur ir pilns ar skaidrību. Tur visas lietas aizvien nostājās. Tu pacelies debesīs, tu aizvien skaidrāk redzi kopainu. Tu redzi visu to zemi, to savu dzīvi līdz šim beidzot vienotā ainā. Kādreiz mēs lasam mītos, ka notiek pretējais. Mēs dzīvojam virs zemes, ne? Un tad uznāk mošķis apakšā, no apakšas kāds, nu vienalga kāds. Un tad viņš mūs nolaupa, vai kādu tur svarīgu personāžu tajā mītā, un aizved uz pazemi. Un tad kādam drosminiekam ir jādodas pazemē viņu meklēt. Un, protams, vēlreiz teikšu, tā ir tikai metafora. Bet Bills Plotkins saka, ka tas pazemes ceļš ir tiešām pretējs. Un tas pretējais ceļš ir, kas ir pazeme. Pazemē ir tāda ļoti dzīva mītos, ļoti dzīva, bet vienlaikus tāda neskaidra pasaule. Un Bills Plotkins to saista ar mūsu dvēseles dziļumiem, ar mūsu iekšējo pasauli. Un viņš saka, tas otrais uzdevums ir atklāt mums savu unikalitāti. Proti, ko viņš ar to domā? Viņš ar to domā atklāt savus īpašos talantus, īpašās spējas, īpašo uzdevumu šajā pasaulē, kas mūs fundamentāli un galīgi atšķir no visiem pārējiem cilvēkiem, kas mūs padara par to, kas mēs īstenībā esam. Caur to, ka mēs atklājam savu īpašo ceļu, savu īpašo uzdevumu. Ja? Tātad šis te pazemes ceļš Plotkinam nozīmē to, ka cilvēks kādā brīdī ieskatās sevī un saprot, ka es arī sevī nesu veselu pasauli. Ka pasaule ir ne tikai ārpusē, un man ir jāmācās viņu ieraudzīt un saprast, un tur ir koki un kalni un jūras un meži un redzamas un neredzamas lietas, un beigās es saprotu, Dievs to visu ir radījis, un mēs esam daļa no vienas lielas realitātes, un tas ir svarīgi, ka es to apzinos un ieraugu savu līdzdaļu šajā procesā. Bet es ieskatos sevi, un es redzu, tur arī ir vesela pasaule. Un tas viņa minējums ir, ka kamēr tu neesi atklājis šo savu īpašo ceļu un uzdevumu, unikalitāti, atšķirīgumu no pārējiem, tu īstenībā neesi līdz galam laimīgs un būt nevar. Tāpēc, ka tavā dvēseles dziļumā ir ierakstīts tavs dzīves uzdevums, bet tu esi domājis par globālajām lietām, tu zini Bībeli no galvas, bet tu, diemžēl, nezini, kas ir tas, ko Dievs no tevis gaida. Jūs zināt, cik tā ir traģiska situācija. Mēs visi zinām, mēs visi esam Dieva bērni. Mēs visi zinām, ka Dievs visus mūs ir radījis. Mēs zinām visu to lielo sistēmu, mēs zinām no galvas. Bet tas, ka mēs viņu zinām no galvas, mums, diemžēl, nepasaka neko par to, kāds darbs man ir jādara, kādam aicinājumam man jāatsaucās, ko tieši šajā brīdī
es drīkstu darīt. Un viņš saka, ka tur nav cita varianta, kā kādā brīdī doties iekšā tajā diezgan krēslainajā tajā novadā. Ja? Zemapziņa vienmēr cilvēkiem asociējās ar kaut ko tādu murkī, kā angļi saka, ja? Tādu nesaprotamu lietu. Tev jādodās iekšā un tev jāmēģina, diemžēl, arī sevi saprast. Jo pretējā gadījumā uznāks monstriņš un vienkārši tev nolaupīs. Un tas ir tas, kas ļoti bieži cilvēkiem viņa dzīvē notiek. Ja? Jūs neesat redzējuši cilvēkus, viņi ļoti veiksmīgi, profesionāli nostabilizējušies, viņiem viss dzīvē ir. Viņi varbūt pat ir garīgi cilvēki, un viņi nebūtu nav noliedzoši pret Dievu un reliģiju. Un viņi daudzjādā ziņā visu kaut ko tur arī zina un māk un saprot. Un tad vienā brīdī monstriņš ir klāt. Un monstriņš saka, nekā. Tu esi palaidzis mani garām. Tu neesi sapratis, kas ir tavs uzdevums. Un sākās krīze, un cilvēks vairs nespēja pastrādāt, un viņš pēkšņi vairs nespēja ticēt, un viņš pēkšņi vairs neko nesaprot, un viņa attiecības brūk. Tāpēc, ka izrādās, ka šo savu patieso identitāti es tā arī nepazinu. Un tam nebija atsaucies. Tas ir atsaucies daļēji. Es vairs neatceros, kurš jā, uzdevu šo jautājumu par to, ka mums ir jāatrod savu profesiju, jāatrod savus īstais aicinājumus. Miļie draugi, situācija ir ļoti nopietna. Jo patiešām tikai tad mēs varam justies labi, dzīvi, enerģizēti un priecīgi, ja mēs daram to, kas ir šis mūsu īstais uzdevums, īstais aicinājums. Un... Jā, pieminētais Bills Plotkins, viņš tur, jā, taisa tādu speciālu, starp citu arī tur retrītus, it kā mēģinot palīdzēt cilvēkiem šo lietu atklāt. Un viņš saka, cik tas ir grūti mūsdienās, ne? Kā cilvēkam ir visādi gatavi priekšstati, vai ne? Mēs jau zinām, kādiem mums ir jābūt. Mēs jau zinām. Vai mēs zinām? Un viņš saka, tad, kad cilvēks atklāja to savu īsto ceļu un aicinājumu, tu redzi, kā viņš tavā acu priekšā mainās. Kā viņš pēkšņi kļūst dzīvs, jo viņš ir atklājis stīgu, kas ilgu laiku tur ir skanējusi, bet ko es veiksmīgi neesmu dzirdējis. Es gribēju nolikt šo karti jūsu priekšā sākumā un papildināt tātad to klāt pielikt pie Rora. Rors tātad vēlreiz, Rors teica tā, vispirms ir ietvers. Un es domāju, ar šo ietveru viņš saprot šos divus ceļus. Viņš saprot ar to mācīšanos dzīvot virs zemes, draugi. Un tas ir labi, ka jūs nākat uz šādiem semināriem un citiem, jo pat tiešām mums ir jāmācās dzīvot virs zemes. Tas ir pilnīgi muļķīgi iedomāties, ka, piemēram, es staigāšu tikai pa debesīm. Un līdz ar to man atrisināsies visas manas praktiskās lietas. Tā nav. Katrs no šiem līmeņiem prasa mācīties tajā dzīvot. Tev ir zemes ceļš, tev ir zemes uzdevumi. Skaidrs tev jāmācās. Rosa saka, tev jāmācās dzīvot šajā pasaulē. Otra lieta ir šis debesu ceļš. Cilvēks izveido savu priekšstatu par pasauli. Viņam ir kaut kāda zināma skaidrība. Bet ir vajadzīgs šis dzīves saturs. Tas, kas es patiesībā esmu, kas ir mans īstais uzdevums. Nu, lūk, un es gribu tātad vērst jūsu uzmanību, draugi, ka mēs dzīvojam laikmetā un pasaulē, kurā... Ir īpaši jau tas pazemes ceļš, bet arī debesu ceļš ir diezgan vāji pazīstams. Un tāpēc cilvēki mēģina visas lietas atrisināt ar tīri psiholoģiskām metodēm un mazliet sabijušies, ka viņiem tas neizdodas. Ja jūs saprotat man pareizi, es negribu neko par psiholoģiju sliktu teikt. Psiholoģija mums ir ārkārtīgi daudz labas lietas izdarījusi. Un būsim ļoti pateicīgi cilvēkiem, kas strādā šajā jomā un palīdz mums visiem. Bet es gribu sacīt, jūs saprotat, arī tur ļoti bieži, nu kā, nu, psiholoģijas teorija, tāda kā, piemēram, tā, ko es jums stāstīju pirmajā lekcijā par Freidu, viņa vienkārši ir teorija, viņa attiecās uz visiem cilvēkiem vienādi. Viņa nedod mums atbildi uz to, kas es esmu, kas ir mans īpašais aicinājums. Un tā ir viena ļoti interesanta tēma, tātad kā to trauku, ko es sevis nesu, atrast piepildīt. Kādā veidā realizēt savu uzdevumu? Nepārprotiet man. Protams, mēs kristīgajā tradīcijā sakam, ka Dievu klātbūtne ir tā, kas mūs piepilda un dara mūs priecīgus. Tā patiešām ir liela taisnība.
Bet pa daļai tas ir tāpēc, ka šajā Dieva klātbūtnē mēs šo savu patieso aicinājumu un identitāti un ceļu atrodam. Piedodiet, ja kādi esat no manis to dzirdējuši, bet šai brīdī atgādināšu ļoti slavenos Kristus vārdus, kad viņš saka, cīnieties, ieiet pa šaurajiem vārtiem. Esat dzirdējuši, ja? Pa šauro ceļu iet, jo vārti ir plati un ceļš ir plats, kas ved uz pazušanu. Bet šauri ir vārti un šaurs ir ceļš, kas ved uz dzīvību. Vai ne? Un jūs zināt, Latvijas ir sevišķi kristīgajā vidē, kur mēs meklējam savu identitāti, jo Latvijas kristietība ir ļoti jauna, 20 knapi gadus veca, ja? Pirms tam bija milzīgais pārāvums, un mūsu baznīcas ir pilnas ar cilvēkiem, kas ir kļuvuši par kristiešiem pēdējo 15 gadu laikā. Nu, ir izņēmumi, protams, bet lielāko ties, un kas tas ir 15 gadi, tas ir priekšticības, tas nav nekas. Tu, principā, tikai vēl mācies saprast vispār, kas tas ir, par ko tu esi kļuvis. Un šādā vidē nav brīnums, ka mums ļoti patīk tas šaurais ceļš tādā izpratnē, vai ne, ka iet pa šauro ceļu nozīmē būt vienam spītīgam cilvēkam, kur tev visi saka, nu tā nav draugs, kā tu domā, bet tu vienalga ej pa to ceļu. Un ne pa labi, ne pa kreisi, tu vienkārši esi uz savu šaurā ceļu. Bet esiet uzmanīgi, jo ticība nav spītība. Ticība nenozīmē, ka es vienkārši paziņoju, ka ir tā, un tāpēc, ka es spēcīgi tā paziņoju, tad tāpēc tā ir. Bet kāpēc ceļš ir šaurs? Un kad viņš ir šaurs? Un kad viņš ir plats? Un jūs zināt to kopsakarību, viņa ir absolūti elementāra. Ka tad, kad mēs paredzam, ka daudzi cilvēki brauks vai ies pa kādu ceļu, tad viņš jātais plats un durvis jātais platas. Un tad, kad mēs sagaidām, ka tur būs retu reizi, kā cilvēks noies, tad tā ir maza šaura taciņa. Un tieši tāpat ar durvīm. Ja tur daudz cilvēku staigās lielas platas durvis. Ja tur jāaiziet vienu reizi gadā, tad tur ir mazas durtiņas, tad knapi tur sāniski var izlīst cauri. Tāpēc, ka viņas nav domātas tur nemitīgi pa viņām staigā. Un tad mēs sākam domāt, kas ir šaurais ceļš? Kāpēc viņš ir šaurs? Nu tāpēc, ka Dievs... Tā ir paredzējis, ka tikai daži izglābsies. Viņš uztaisīs tādu šo pasauli, ka principā tikai daži spēj izturēt šo skaistumu konkursu. Ja? Nē, viņš ir šaurs tas ceļš nevis tāpēc, ka tikai paši spītīgākie spēj noturēties līdz galam pie kaut kādām aksiomām. Bet viņš ir šaurs vieniem esadēm. Viņš nav domāts daudziem. Kā tā? Dievs domājis tikai dažus izglābt. Jā! Viņš ir domājis izglābt vienu cilvēku. Kurš tad ir tas īstais? Tu tas esi. Jēzus grib sacīt, mums ir jāatrod mūsu katra ceļš. Jo, ja mēs ejam to ceļu, kur mēs vienkārši ejam līdzi citiem, un mēs vienkārši ejam lielajā plūsmā, tad mēs nonāksim daudz kur, bet viena lieta pavisam noteikti būs, mēs pazaudēsim savu dzīvi. Mēs pazaudēsim savu dzīves īsto garšu un uzdevumu. Bet tikai tad, kad tu atrodi savu Dieva paredzēto ceļu, ja tā drīkst teikt, savu īsto ceļu, tikai tad tas ceļš tevi aizved uz dzīvību. Uz dzīvības pilnību, uz dzīvības pārpilnību. Ja? Un tāpēc es vēlreiz gribu pasvītrot, ka šī sevis iepazīšana, draugi, ir daudz svarīgāka nekā varbūt pirmajā brīdī mums liekas. Jo runa nav tikai par to trauku izveidošanu, kur es pirmajā brīdī, tā kā Freids mums mācīja, mācos vispār saprast, kas ar mani notiek. Mācos pateikt nē ārējiem spiedieniem, mācos saprast, kas es esmu, pieteikt sevi, ego izveidojis. Tas ego nav slikts. Ja vien mēs tagad neturamies pie viņa un nesakam, ka tā ir viss atbilde. Nē, ego ir instruments, trauks ir instruments. Mērķis, kādēļ veidojām trauku, bija saturs. Kur ir saturs? Trauks ir, ticība ir, forma ir, dzīve ir. Vai ir? Kas ir saturs? Kas ir tas, kas tevi padara dzīvi? Kas ir tas, kas tev ļauj justies un būt? Dzīvam. Un te es tikai gribu vēst vēl vienu jūsu uzmanību, ka grieķu valodā, kurā arī jaunā derība ir sarakstīta, ir viens tāds brīnišķīgs vārds psihē,
kas nozīmē vienlaikus divas lietas. Dvēseli un dzīvību. Dvēseli un dzīvību. Vienlaikus! Ja jūs man neticat, tad atceraties tos slavenos evaņģēlija vārdus, ko daži cilvēki ar šausmām klausās, kur Jēzus saka tā, ka, ja kas grib man sakot, tas, lai aizliedz sevi, lai ņem savu krustu un nāk man līdzi, jo tas, kas gribēs savu, kas, ko, dzīvību paglābt, tas to zaudēs, bet kas to atdos mans un evaņģēlija dēļ, tas to iemantos, jo ko tas līdz cilvēkam, ja viņš iemanto visu pasauli, bet tam zūd dvēseli. Ja ko cilvēks dod pa savu samaks kā samaks par savu dvēseli. Un jūs varbūt nesapat ironiju, ironija tajā, ka dvēseles Bībeles tulkotāji ir ļoti, ļoti centušies mums karotīt ielikt savu interpretāciju iekšā, jo īstenībā tur ir viens un tas pats vārds. Ja es nerunāju par to, ka tev jābūt gatavam atdot savu dzīvību, un tikai tad tu varēsi viņu iemantot, un pēc tam viņš runā par to, ka ko tas līdz, ka tu iemanto pasauli, bet tev pazūd dvēseli. Viņš runā par vienu to pašu vārdu, tas vārds visu laiku ir psihē, viens un tas pats. Viņš saka, ja tu to savu dvēseli gribēs paturēt sev, ja tu uzskatīsi, oh, es esmu kaut kas, un tagad viss. Viss. Tu viņu pazaudē. Bet ja tu esi gatavs šo dvēseli, ko tu esi rūpīgi izveidojis un kas ir izveidojusies tevī, tu esi gatavs viņu lietot, viņu atdot, viņu dāvināt, darbināt, tad tu viņu iemanto. Vēršu jūsu uzmanību tātad uz šo lietu. Neegoistiski un mīloši rīkoties spēj tikai tāds cilvēks, kurš ir izveidojies par cilvēku. Visi pārējie vienkārši praktizē līdzatkarīgas attiecības. Nopietni, draugi, ja? Nevienam tik ļoti nepatīk runāt par mīlestību kā cilvēkiem, kas nespēj pateikt nē. Jo tāpēc, kad visu savu nespēju pateikt nē un visu savu nespēju būt mums pašiem, mēs varam pasniegt kā garīguma augstāko kvintesenci. Un tāpēc ar ors. Vispirms izveido trauku un tad meklē saturu. Vispirms iemācies pateikt nē un tad iemācies pateikt jā. Jo tas tavs jā būs fundamentāli atšķirīgs pirms un pēc. Tas, kurš pateiks jā, tāpēc, ka viņš nevar nepateikt jā, nesaka jā, viņš vienkārši nav viņa. Bet tas, kurš var pateikt nē un tomēr pasaka jā, ir kaut kas pavisam cits. Ja jūs domājat, es tagad miksēju kopā daudz lietas, tā tiešām arī ir. Jo mēs šajās metaforās vienkārši redzam mūsu garīgo uzdevumu. Un es gribu sacīt citiem vārdiem, ka meditācija, kur mēs šeit praktizējam un kuru es vienkārši iesaku kaut kādā ziņā par to jums vairāk interesēties. Meditācija ir palīdzoša tieši tāpēc, ka viņa ļauj mums iet abus divus šos ceļus vienlaikus. Pārsteidzošā kārtā. No vienas puses tieši lūkšanas laikā un meditācijas laikā es mācos apzināties savu vienotību ar Dievu. Vienotība ar visu realitāti. Draugi, es nezinu, kāda ir jūsu katra reliģiskie uzskati un ticības uzskati, un arī nejaucos tajā visā iekšā. Es pieņemu, ka mēs esam šeit dažādi cilvēki. Bet meditācija mums saka, ka tas, kas mums ir vajadzīgs, un tas, kas mēs esam, ir lieta, kura mums nav jānopelna un jāpanāk. Viņa mums ir iedota. Meditācija mani māca saprast, ka visas svarīgākās lietas, Dieva klātbūtne un tā tālāk, man ir dāvinātas. Man viņas vienkārši ir. Un tāpēc meditācijas laikā es mācos pilnīgi jaunā līmenī iepazīt Dievu un iepazīt Dievu klātbūtni. Es mācos iet šo debesu ceļu, šo gaismas ceļu. Meditācija ir lūkšana. No otras puses, kā jūs to, es ceru, pamanījāt, meditācija ir tas mirklis, kad manī tas tukšais trauks sāk iezīmēties. Un sākumā viņam ir grūti vispār iezīmēties, viņam ir grūti iezīmēties, tur ir viss pilns jau, vai ne? Bet pamazām es sāku atšķirt lietas, pamazām es sāku redzēt, kas tad es esmu.
Kas ir manas patiesās vajadzības, kas ir manas patiesās ilgas, ko es sevi nesu. Un līdz ar to šī pati metode dīvainā kārtā palīdz man arī iet to pazemes ceļu, ja tā ir teikt, to sevis iepazīšanas un sevis atklāšanas ceļu. Un no tāda viedokļa mēs saprotam, ka tas īstenībā nav nemaz tik pretēji, kā pirmajā brīdī likās. Jo var būt, ka mums ir jāredz tieši tas, ko mēs redzam sev apkārt pasaulē. Dievs, lai kā mēs viņu saprastu, ir radījis šo realitāti kā vienu veselu. Zemeslode ir apaļa. Tā ir viena vienota sistēma. Mēs visi esam savā starpā saistīti. Tas ir viss viens. Un tai pašā laikā Dievs to ir radījis tā, un es gribētu to ļoti uzsvērt, draugi. Ka šajā pasaulē jūs nevarēsiet atrast divas vienādas lietas. Pat smilšu graudiņa, ja jūs viņus apskatīsieties pietiekamā palielinājumā, ir unikāli. Nemaz nerunājot par kokiem, nemaz nerunājot par kaut kādām citām dabas lietām. Katrs ir savādāks. Un tieši tai savdabībā tas viss ir vienot. Un tas ir tas, ko es jūs aicinu atklāt, ja? Ka jo vairāk jūs sevi iepazīsiet, jo vairāk jūs veltīsiet laiku vēlreiz, ne tikai, lai atspiestu to trauku izveidot, bet jūs mēģināsiet sajust, kas tad tajā tukšajā traukā, kas tad tur rosās, kas tad tur paliek pāri, tad, kad mēs visu paņemam prom. Tur tas saturs ir, tikai mēs viņu bieži vien neredzam, viņam daudz kas ir priekšā. Jūs atklāsiet, ka tā jūsu unikalitāte ir tas labākais veids, kā tajā kopējā ainā mēs visi varam ierakstīties. Un šai sakarībā es gribu paskaidrot vienu lietu, ka tas klusums un miers, ko mēs šeit mācamies praktizēt, ir patiešām universāla lieta. Ne tikai tādā nozīmē, ka lūk viņi palīdz mums risināt lielākos mūsu dzīves izaicinājumus garīgos, bet viņi ir universāla lieta arī tādā nozīmē, ka viņi ir pieejama katram cilvēkam. Un jūs iedomājieties, cik tas ir interesanti, ka īstenībā viens no galvenajiem instrumentiem, ar ko es varu atklāt savu vienotību ar visu pasauli un savu unikalitāti, ir dots katram cilvēkam. Absolūti katram cilvēkam. Un ar to es negribu noliekt visus pārējos instrumentus, kas ir mūsu rīcībā, vai ne? Un visus pārējās garīgās prakses, bet es gribu sacīt, ka ik viens cilvēks, ja vien... Mēs godīgi un konsekventi darītu šo visiem cilvēkiem pieejamo lietu. Gudrs, dumš, vecs, jauns, vienalga, kas tu esi. Tu vari mācīties vienkārši būt šeit un tagad. Un šī lieta tev ļoti daudz ko atklās un ļoti daudz ko iemācīs. Pati par sevi. Tukšums nekad nav tukšs. Tad, kad tu paņem visu prom, tad paliek pāri. Kas? Trauks. Labi, paņem trauku arī prom. Paņem visu prom. Nekā vairs nav. Paņem visas lietas, visas prom. Kas paliek pāri? Brīvība. Es? O, es arī vajag prom. Visu prom. Paliks pāri Dievs. Jā. Paliks pāri tā realitāte, no kuras mēs nākam. Paliks pāri avots. Un tāpēc tas ir tas interesantais, ka daudzas lietas mēs varam iemācīties un piedzīvot tieši caur to, ka mēs vienkārši apklustam un nomierinamies. Un domājat, tas ir nejauši? Nē. Es jums došu Bībeles tekstu. Un Bībeles teksts, protams, ir Bībeles sākums. Sešās dienās Dievs darbojās un radīja pasauli. Un septītajā dienā ko viņš darīja? Viņš atpūtās. Kas tas pa Dievu, kuram jāatpūšās? Baigi jocīgi, zin kā nogura cilvēks, gribēja teikt. Ja? Kāpēc viņam vajadzēja apstāties? Izrādās, ka šī pasaule nevar tikt pabeigta, mūsu dzīve nevar tikt pabeigta, ja tajā nav vieta šim klusumam un mieram. Un tad, kad tas klusums ir bijis, tikai tad tu var spērt nākamo soli. Citiem vārdiem sako, draugi, mēs kā cilvēki esam bieži vien ļoti nodarbināti ar tā trauka veidošanu. Mēs esam ļoti nodarbināti ar pareizām formulējumiem, pareizām vērtībām, pareizām lietām. Klausieties, tam visam ir ļoti liela nozīme. Es negribu to degradēt
Rosa saka, bez tā nevar. Skaidrs, es arī piekrītu, bez tā nevar. Bet mēs esam tik ļoti aiznodarbināti ar to, ka mums liekas, ka tas trauks esam mēs. Jūs saprotat, ka tas ārējais intelektuālais ietvers, ka tas ir tas, kas mēs esam. Bet mēs esam kaut kas cits. Un to, kas mēs esam, to mums nevar neviena dogma parādīt. To var parādīt un pierādīt un padot, iedot mums pagaršo tikai mūsu pieredze. Mūsu pieredze. Ja. Un tāpēc meditāciju, kuru jā, mēs šeit praktizējam, es negribētu pretstatīt vēlreiz nekam citam, ko mēs daram. Tas nav alternatīva dievkalpojumam, tā nav alternatīva parastai lūkšanai, tā nav alternatīva nekam. Bet tas ir vienkārši vēl viens atgādinājums. Ka tad, kad tu darbojies un radi un dari lietas, neaizmirsti, ka tev ir vajadzīga šī sākotnējā, garīgā, tiešā, nepastarpinātā pieredze. Pieredze, kas tev atklāja to, kas tu patiesībā esi. Meditācija nerada neko, kā nav. Viņa nepiešķir mums jaunu vērtību un jaunu cieņu. Viņa pat arī to saturu mums neiedod tā, it kā līdz tam viņš nebūtu bijis. Bet viņa ļauj tam saturam parādīties. Un kristīgiem mistiķiem ir dažādas ļoti vienkāršas metafors, ar ko viņi to salīdzina. Bet viņi saka, nu, piemēram, viena no metaforām ir, ka tu iedomājies, ka tev ir burka vai kaut kāds stikla trauks, kurā ir smiltis un ūdens, vai ne? Un ja tu viņu krati un sakrati, tad viņš visu tur sakratās tādā vienā lielā duļķainā šķidrumā. Un tagad, kad tu esi viņu sakratījis, tad tu atnāc un saka, ko es tagad daru? Tāpēc rokas trīc, jo viss ir tagad sagājis sviestā, ja tā drīkst teikt, vai ne? Ko, lai, kā lai es tagad atšķiru to ūdeni no zemes? Nu, kā lai es tagad atšķiru? Ko man darīt? Varbūt man griezta nazi, varbūt man kaut kā, kā lai es tagad dabūju tīru to ūdeni? Dodiet man filtru kaut kādu. Un, ja saprotat, tas interesantais ir, ka tev vajadzētu mēģināt viņu nolikt vienkārši. Lai pastāv mazliet mierā. Un šī atrašanās mierā ir tā, kas dabiskā veidā izkristalizē kaut ko. Kaut kas nosēžās un līdz ar to kaut kas uzpeld. Un kaut kas parādās. Smieklīgi, bērnišķīga metafora, tā var bērniem mācīt, kas ir meditācija. Ja? Bet, kāpēc es jums to mācu? Tāpēc, ka tiešām ir lietas, kuras noskaidrojas un uzaust mūsos tikai caur šo ilgstošo klusumu un mieru un vērīgumu pieredzi. Un tas ir tas mirklis, kurā mēs pirmo reizi sadzirdam šo mūsu dvēseles dziļāko, aicinājumu. Tā duļķa nosēžās. Tā viss tā sajūta, kas man ir jādara un kam man ir jābūt mazliet nosēžās. Un paliek pāri kaut kas, kas ir Dievs. Un, jā, līdzās tam paliek pāri kaut kas, kas esmu es. Savā patiesajā aicinājumā. Tas nav viens un tas pats, bet es noskaidroju kas tad īstenībā ir Dievs un kas tad īstenībā esmu mēs. Jo galvenā lieta, kas mums traucē uztvert gan sevi, gan Dievu, ir tieši tas, ka mēs jau viņu vispār neuztveram. Bet mēs viņu mēģinam izdomāt. Mēs viņam skrienam pa priekšu ar savām koncepcijām un saviem priekšstatiem. Tātad vēlreiz, ko es gribu jums iemācīt, ja tā drīkst teikt. Šo vienu svarīgo, manuprāt, lietu. Atcerieties vēlreiz. Neviens cilvēks jums nevar izstāstīt, kas jūs esat. Nē, es varu jums izstāstīt. Gribat, es jums izstāstīšu. Es varu nolasīt no pāris grāmatām ļoti labas formulējumas. Nu, un? Mēs jau nerunājam par globālām lietām. Par globālām lietām viss ir skaidrs daudz maz. Nē, nu vajag arī to noskaidrot, bet tas ir diezgan skaidrs. Bet to, kas jūs esat, to varat noskaidrot tikai jūs paši. Jo tas ir process, kurā mēs radam paši sevi, kurā mēs veidojam paši sevi. Ja kristīgi cilvēki jūs baidaties no šī formulējuma, nebaidaties lūdzu. Es nedomāju, ka mēs radam sevi tā, kā radītājs mūs rada, bet es domāju to, ka mēs veidojam sevi. Mēs šajā dzīvē vēl tikai topam. Visas dzīves garumā mēs vēl tikai topam par to, kas mēs esam. Un lai mēs varētu tapt, mums ir vajadzīgi šīs lielās pauzes, kurās mēs ieskatāmies sevi un iepazīstam sevi.
Jā, manis pieminētais Bila Plotkina sadalījums man palīdz orientēties šajās lietās. Es nezinu, protams, kā tas ir ar jums, bet man tas palīdz saprast, kas ir šie lielie mērogi un šie lielie uzdevumi. Un tad mēs nākam atpakaļ beidzot pie tā jautājuma par to, kā tad atrast šo mieru sevī un savās attiecībās un pasaulē. Un meditācija tā tad saka, tas Arhimēda punkts, pret kā tu vari atbalstīt svīru, kas paceļ visu pasauli. Atcerieties, Arhimēds teica, dodiet man atbalstu punktu, es pacelšu visu pasauli. Tā ir! Dodiet man vienu stabilu punktu, un es izpildīšu visu 72 norādījumus, kā būt laimīgam un izbūs kārtībā, būšu laimīgs cilvēks. Dodiet man vienu atbalstu punktu. Tas viens atbalstu punkts ir tā tava klātbūtne šeit un tagad. Un tas ir tas, ko mēs mācamies. Miers sākas ar harmoniju manī pašā. Tālāk, kas man ir vajadzīgs, lai šī harmonija tur būtu? Mums ir divas iespējas. Viena iespēja sacīt, manī fundamentāli šī harmonija nav, un šajā pasaulē fundamentāli šī harmonija nav, manī Dieva klātbūtne nav, un šajā pasaulē fundamentāli Dieva klātbūtne nav, un tāpēc mums ir kaut kur viņa jādabū. Otra iespēja ir, ka mūsos šī fundamentālā Dieva klātbūtne un harmonija un dziļās atbildes mūsos ir. Bet mēs viņus nemākam dzirdēt, un tas ir, kas ir kristīgajā terminoloģijā grēks, vai kā jūs gribat filozofijā kādreiz runā par atsvešinātību. Tā ideja ir tāda, ka tanī brīdī, kurā es šobrīd esmu, visas lielās lietas man ir klātesošas. Tā ir skaitā Dieva klātbūtne. Bet es tam neesmu pievērsts. Es to nepamanu. Un līdz ar to es dzīvoju tā, it kā manī tā nebūtu. Jūs domājat, es jums baigo filozofiju pasniedzu? Kaut ko tādu dīvainu? Nē. Jūs visi zinat Lūkas evaņģēlijā vienu brīnišķīgu Jēzus līdzību, kur šī lieta tiek ļoti labi parādīta. Un līdzība ir kāda? Līdzība par pazudušo dēlu esat dzirdējuši, vai ne? Tēvam bija divi dēli, viens kudrs, viens, nē. Labi, tu tā nebija teiks. Divi dēli. Un jaunākais dēls teica tā, tēvs, nu viņš neteica gluži mirsti nost, bet nu tā doma bija tāda, dod man pienākošos mantojuma daļu. Un tad viņš aiziet uz tālu zemi un izšķierš to visu, un beigās viņam nav ko ēst, un tad viņam liek ganīt cūkas, un viņš būtu priecīgs ēst tās mizes, ko tām cūkām dod, bet neviens viņam nedod, vai nē, un tad viņš nāk pie atziņas, viņš nāk atpakaļ, jūs zināt to stāstu. Nu, lūk. Vai zināt, kas ir lielākais šī stāsta pārsteigums? Dēls ir nodzīvojies līdz kliņķim. Viņa dzīvē ir tā, ka viņš būtu gatavs mizas ēst, un viņam nav ko mizas ēst. Tad nožēlojama dzīve. Un tad viņš nāk pie atziņas, es iešu atpakaļ pie tēva, es viņam teikšu, tēvs, es esmu grēkojis par debesīm, par tevi, neesmu cienīgs, ka tu sauc man par savu dēlu, bet pieņem par vienu no maniem, par vienu no strādniekiem pie sevis un tā. Viņš izdomāja šo tekstu. Viņš nāk atpakaļ. Un, ja es saku, tēvs, viņu ieraudzīja tālumā un skrēja viņam pretī un apkamp viņu. Un pavēlēja tūdaļ saviem kalpiem, dodiet viņam labu apģērbu, mauciet gredzenu pirkstā, kaujiet teļu. Un dēls vēl ar vienu tur... Un tad viņš vienā brīdī saka, viņš pasaka to frāzi. Protams, ka viņš pasaka to frāzi. Tēvs, es esmu grēkojis par debesīm. Bet visiem ir saprotams, ka tēvs viņam sen ir piedevis. Un es vienmēr cilvēkiem saku, Jēzus līdzība ir ģeniāla ar to, ka viņa rāda mums pazudušo, bet vēl ar vienu dēlu. Es saprotu, tas ir mūsu cilvēku traģiskais liktenis. Mēs varam dzīvot briesmīgas dzīves, kaut arī mums viss ir dots. Un tas briesmīgais ir tieši tāpēc, ka mēs skatāmies nepareizā virzienā. Mēs redzam tikai tās ārējās lietas, un tur, protams, vienmēr trūkst kaut kā. Vienmēr veikalā ir jaunāks nekā man mājās, vai ne? Un piedodiet kundzes, bet jūs zināt, kā tas ir, ka ja tev ir gludi mati, tad tu sapņo... ka viņi varētu man lokoties un čirkoties, un es esmu gatavs iepās ķīmijā iekšā sevi, lai tikai tas notika.
Un kāds, kuram čirkojās, viņš skatās uz tiem taisnajiem un domā, kaut man kādreiz mūžā tādi būtu. Ja? Taisni un gludi. Ja? Tāpēc, ka mēs, piedodiet, bet tas tā ir. Mēs visu laiku skatāmies uz citiem un mums vajag kaut ko citu nekā mums ir. Un tā ir briesmīga dzīve. Briesmīga dzīve, jo tev vienmēr nav tas, kas tev ir. Ja tu esi jauns, tad tev nav gudrības, ja tu esi vecs, tad tev nav jaunības. Ja tu esi vīrietis, tad tu neesi sieviete, un ja tu esi sieviete, tad tu nevar būt vīrietis. Bet tā tas ir, nu traģiski, ne? Nu traģiski, patiesībā. Un, ja tā ir virzība, tad jau labi. Bet tu beigās konstatē, ka tā problēma ir, ka tev vajag gan čirkainus, gan gludus vienlaikus. Un tad jau iestājās abloms, ja, kā mēs krievi sacīt. Tātad mēs vairs nevaram, īstenībā visu izdarīt. Ja. Man reiz viena dāma, tas tāds pa humoram padalīšos, ja, viena dāma teica tā, ka viņi iet uz aerobiku, tur, nu, kaut ko tur staipās tur un... Kaut kādas jogas droši vien arī, ko tur nu, mūsdienās jau zin kā, ko tu praktizē, ja? Ar ko tu nodarbojies un tā. Un tagad viņi tā saka, un tagad viņi saka, nu tur tā kaut kādi džeki, tie tur cilā svarus baigi, tur cilā, cilā. Un kaut kas viņiem ienāca sprātā, viņi arī tagad atnāk uz to jogas nodarbību. Un viņi saka, viņi tādi tizleģi. Nu nevar nelstiepties, nevar saprot, nu stīvi, līki, ja, nu nekādi nevar, ja. Un viņai likās, nu tiešām, nu cik traki, vai ne, un tagad viņi apņēmušies bez mazē nākt uz to staipīšanos, ja. Bet jūs saprotat ideju, nu kāpēc es uzstāstu to piemēram? Humors. Tāpēc, ka, ja tu gribi spēt pacelt 200 kg, tām saitēm tev ir jābūt stingrām. Viņas nevar būt elastīgas un stingras vienlaikus. Un tas ir tas moments, ko mēs... Nesaprotam, mēs gribam 3-4 dzīves dzīvot, vai ne? Un te ir tas moments, nedomājiet, ka tā līdzība ir tikai par to, ka tev tiešām bats iestājas. Tā līdzība ir, ka tu stāvi līdz kaklam ūdenī un tu saki, man slāps. Man nav ūdens, jo mana dzīve nav izdevusies. Un meditācija mums rāda to, ko mēs formāli zinām no kristīgās ticības. Ko kristietība saka? Dievs mūs visus ir radījis. Dievs mūs visus ir mīlējis, Dievs mūs visus ir atpestījis, mums visiem piedevis. Dievs ir visur, viņš ir kopā ar katru cilvēku, nav tādas vietas, nav tāda laika, kurā viņš nebūtu kopā ar mums. Un nav nekā, kā saka apostols Pāvils, kas mums varētu šķirt no Dieva mīlestības, nav nekā. Un neskatoties uz to, ka mums viss ir dots, mēs dzīvojam tā, it kā tā nebūt. Un mums ir jāaiziet cauri lielām krīzēm un lieliem satricinājumiem, lai mēs nonāktu atpakaļ pie tā, ka es varu iet un es varu piedzīvot to, ka man tas viss ir. Un tāpēc meditācija ir konsekventa ticība. Meditācija nav nekas cits. Tu konsekventi mēģini pieredzes ceļā sajust, piedzīvot, apgūt to, ko varbūt mēs teorētiski zinām. Un pat, ja mēs neesam tur baigie kādas ticības ceļa gājēji, mēs zinām taču to, vai ne? Ka katrs cilvēks ir vērtīgs, ka katram cilvēkam ir viņa dzīve. Kāpēc mēs to nejūtam un nepraktizējam? Un tas ir, kas ir, es domāju, šis te lielais garīgais ceļš. Un tāpēc... Pārsteidzoši, bet pie Jēzus mēs to varam daudzreiz mācīties, lai šī pasaule kļūtu par debesu valstību. Nevis tai pasaulē jāmainās tik ļoti, kā mūs uztverē par to. Un tas nav budisms. Tas nav arī kaut kāda hipnoze, vai ne? Es paņemu, kaut ko, kas nav cukurs vai kas nav balts. Un tad es mainu savu uztveri, un pēkšņi tas ir cukurs, un tas ir balts, un es viņu apēdu, vai ne, un nemaz nepamanu, ko es esmu apēdis. Ne. Ne par tādu uztveres maiņu es runāju. Bet es runāju par to, ka pārsteidzošā kārtā, tad, kad es paskatos uz savu dzīvi, nevis kā uz tādu, kur nekā nav, bet drīzāk es mācos tā pa īstam ielūkoties, kas tad tajā ir. Kas tur tajā mirklī, kurā es šobrīd esmu, kas tur patiešām ir. Es atklāju tajā
milzīgu spēku un milzīgas bagātības un iespēju dzīvot pavisam citu dzīvi. Ja? Es jums saku, draugi, ka tas, kas jūs esat, jūs esat. Lai ko jūs darītu, jūs nebūsiet vairāk. Paklausieties mani. Jūs darīsiet kaut ko citu. Jūs varbūt sasniegsiet kaut ko citu. Bet būt jūs būsiet tikpat. Kā tad, ja jūs sēdētu šeit mierā? Un tas nenozīmē, ka es aicinu jūs uz pasivitāti, bet es jūs aicinu atklāt sevī šo dziļo līmeni. No turienes nāk šis saturs, no turienes nāk tā dzīves garša, ka es ļauju lietām notikt tādām, kādas viņas ir. Dikt abstrakti? Jūs ar jūs vizmī, kā Angri saka, vai jūs esat ar mani? Palaidīsim apkārt, es vienkārši te jums, vai es atvienojos, padaliet lūdzu. Vienu mazu lapiņu, es tikai vienu vēl. Paldies. Maza lapiņa, kurā es esmu lielā mērā uzrakstījis daudzas lietas, kas jums paliks līdzi, varbūt no šīs dienas. Tieši par pašu meditāciju. Kā jūs sacījies, varētu daudz un dikti runāt par visu šo lietu, bet pēdējo reizi atgriežoties pie lielā virsraksta, miers ir netik daudz radāms, kā atklājams. Harmonija ir netik daudz izcīnāma, cik viņai var vienkārši ļaut izpausties. Ļaujot izpausties šiem mūsu dziļākiem saturam. Un tieši tik ilgi, kamēr mēs gribam izkarot mieru un izcīnīt harmoniju, mēs esam ļoti tālu. Un tāpēc es esmu šeit sacījis, kas ir meditācija. Pirmkārtām lūkšanas forma. Kristīgiem cilvēkiem to ir ļoti svarīgi uzsvērt un ar to sākt. Lūkšanas forma tādā nozīmē, ka mēs pakāpeniski mainam savu priekšstatu par to, kas ir lūkšana. Jūs dabūjāt visi? Visiem ir? Nav? Te vienam nav? Vēl nav? Jā. Mēs laika gaitā mainam, tur ir vairāk eksemplāri nekā vajag, mēs mainam savu priekšstatu par to, kas ir lūkšana. Un ja sākumā lūkšana mums ir tā, kā mācītājs Jūris Rubens vienā lekcijā brīnišķīgi to salīdzināja, tāda gara kārts, viņš teica, ar ko var noķeksēt ābolus no augstākiem zariem. Nu, tā ideja tāda, vai ne, tur ir ābolīši augšā, bet es netiek klāt, es saku, Dievs, nu iedod man viņus. Un tad viņš man iedod, viņš saka, labi, Indul, ka tu pateici, nebūtu zinājis. Nepievēs uzmanību, ja, un tā tālāk. Mēs saprotam, ka lūkšanas mērķis nav informēt Dievu, izlūkties, lai mūsu egoistiskajā, grēcīgā griba, Dievs, tā kā mērnieku laikos, ja, tu dod tam mērniekam gaišu prātu, ja, lai viņš, teiksim, tā, ja, lai viņam tā man cūciņa patīk vismaz, tik daudz, ja. Līdz tam, ka mēs saprotam, lūkšanas mērķis ir būt kopā ar kādu. Kāpēc mēs sarunājamies ar mūsu draugiem? Lai viņi apmaksātu mūsu rēķinus. Well, varbūt ar to sākam, ja, bet ar to nevar ilgi tālu tikt. Mēs esam kopā ar draugiem, ja mēs gribam būt kopā ar viņiem. Mēs mācamies lūkšanu. Nevis kā sava ego izpausmi, bet kā klātbūtnes praktizēšana. Otra lieta ir, mēs saprotam, ka lūkšana nav tikai skaisti vārdi. Un varbūt pat īstenībā tie skaistie vārdi ir vairāk vajadzīgi cilvēkiem un tiek sacīti cilvēkiem. Bet lūkšana ir tuvība ar Dievu. Un augstākā tuvības forma ir, kad vārdi kļūst mazliet lieki. Un jūs zināt, jo jums ir svarīgāks kāds cilvēks, jo jūs mazāk ar viņu tarkšķēsiet. Nē, nu, pēc tam jā, bet es runāju par sākumu. Jūs zināt, vai ne? Tur ar kolēģiem visiem, tur vā, tur nav problēma, ja? Un tad atnāk tas, kurš ir svarīgs. Un ir, ko lai tagad saka? Tā ir. Jo kaut kas ir svarīgāks, jo tu uzmanīgāk lieto vārdus. Un, jo tev kāds ir mīļāks, jo tu vari mierīgi pasēdēt tajā upes krastā, un tev nav jārunā par filozofiju, tu vari vienkārši pastīties uz upi.
Jo mēs esam kopā. Ja? Lūkšanas forma. Ārēji līdzīgi citās garīgās tradīcijās pazīstamām praksēm. Cilvēki ierauga meditācijas spilventiņas un gongu, viņam liekas budisms. Bet tas nav līdz galam taisnība. Jo jūs saprotat, kā jums pasaka, ka jūs lietojat dakšiņu un nazīti, te jūs esat francūži caur cauriem. Jo to izgatavoja Francijā, un tagad jūs valkājat teikreklu, tad jūs esat ķīnieši, jo viņus ražo Ķīnā. Tu nevar tā teikt, tad jūs nedrīkstat dziedāt dziesmas kristīgajos dievkalpojumos. Iedomājieties arī hinduista dziesmas. Ja viņi dzieda, mēs nevaram dziedāt, tas ir hinduisms. Nu, nav tā. Tā ir vienkārši forma. Ir dziedāšana, ir ēšana dakšiņu nazīt, un ir sēdēšana klusumā. Starp citu, jums nav obligāti jāsēž uz spilveniem. Kristieši sēž, piemēram, uz tādiem maziem kresliņiem. Varbūt tas jūs atšķirs uzreiz. Ja sēžat uz cieta kresliņa, tad tas ir kristīgi. Ja sēžat uz mīgas spilveni, tas nav kristīgi. Stop! Tā ir forma, kas ir pazīstama visur. Bet tas, kas viņu padara kristīgu, ja mēs gribam runāt par kristīgu meditāciju, ir tas cilvēks, kas viņu praktizē. Tāpat kā mūziku padarīs kristīgu, nevis skaņas vai to trūkums, bet saturs, mērķis, nolūks. Kristīgais rādio ir kristīgs, nevis tāpēc, ka rādio ir kristīgs. Rādio ir tehnoloģija. Viņa nevar būt kristīga, jo ir ļoti daudz, kas rādio skan visādas dīvainas lietas. Bet tas, kas viņu padara kristīgu, ir saturs. Cilvēki, kas tur runā, un ko viņi runā. Bet meditācija ir arī noteikta attieksme pret realitāti, pret Dievu, pret pasauli, pret cilvēkiem, pret sevi. Proti, tajā klusajā lūkšanā es mācos apzināties šo Dievu klātbūtni, es praktizēju to, un pakāpeniski tas veido manu attieksmi pret pasauli. Kāda ir šī attieksme? Dažas raksturīgas lietas. Pirmā lieta – esi uzmanīgs, saudzīgs, vērīgs pret to, kas notiek. Cik ļoti daudzas lietas mēs savās attiecībās norokam tāpēc, ka mēs nemaz neesam attiecībās ar citiem cilvēkiem. Mēs jau nedzirdam, ko viņi saka. Mēs jau nenovērtējam, ka šodien tas cilvēks tiešām gribēja izdarīt savādāk. Mēs sakam, nu gribēju kā labāk, ja sanāca kā vienmēr. Droši paliek nedroši, ja sitam pa galvu vēlreiz. Un cilvēks saka, man nav vērts censties. Vērīgums, uzmanīgums. Un kāpēc? Tāpēc, ka tas ir vienīgais, kas mūsos veido pieredzi. Un, draugi, šo es gribētu ļoti pasvītrot. Cilvēkiem jūk pieredze ar norisēm. Viņiem liekas, ka ja manā dzīvē daudz kas notiek, Es tur esmu vienā komitejā, un vēl otrā, un vēl vienā projektā, un vēl otrā projektā. Es esmu baigais cilvēks, baigā pieredze. Jā, un varbūt arī galīgi nē. Tāpēc, ka pieredze ir nevis notikumi, bet apdomāti, pārdomāti, integrēti notikumi. Tevi tavā dzīvē kaut kas notiek, tu to pamani, tu to apdomā, tu izdari secinājumus, tad tā ir pieredze. Un tāpēc ir cilvēki, kuru dzīvēs ir ļoti liels ritms, ļoti liels ātrums un ļoti maz garīgas pieredzes. Un ir daži cilvēki, kas sēž kalnā un viņu dzīvē notiek 3-4 notikumi, bet viņi ierauga šīs zīmes, viņi ierauga šos notikumus un viņiem ir bagāta pieredze. Esat ļoti uzmanīgi. Otra lieta ir, ka mēs mācamies pieņemt šo realitāti. Pretstatā nemitīgai pārspīlētai cīņai ar to un vēlmei pārmainīt to. Un tas atkal rodas no lūkšanas. Ja tu reiz uzskati, draugi, ja mēs patiešām uzskatam, ka Dievs ir radījis šo pasauli, un ka viņš ir klātesošs tajā, tad mēs saprotam, ka šī pasaule mums ir jāmācās daudz lielākā mērā pieņemt, nekā mēs varbūt esam to pieraduši darīt. Es nesaku, ka mums nav jāmēģina viņu uzlabot. Es nesaku, ka mēs nedrīkstam darīt labas lietas, jūs visi to darat, un tas ir, ko mēs daram. Bet tajā pašā laikā mēs varam to labo darīt tikai tad, kad mēs esam vispirms pieņēmuši to, kas ir. Un ir ļoti daudz cilvēku, kas nepieņem to, kas ir, un uzreiz mēģina mainīt pasauli, un viņiem nekas nesanā. Tāpēc, ka viņi vispār nav kontaktā ar to, kas ir.
Tu nevari izmainīt pasauli, ja tu neesi vispirms viņu pieņēmis. Ieraudzījis, kā tad viņi ir. Un visbeidzot, trešā lieta, protams, ir miers un klusums, kā iespēja mums krīzes un stresa brīdī reaģēt un attiekties pret realitāti un pasauli. Un tas ir atkal, ko meditācija mums iemāca. Ir dažas lietas, kuras vislabāk mēs varam pārvarēt, ja mēs apklustam, nomierinamies un vienkārši saglabājam modrību un ļaujam procesiem notikt. Jūs domājat, es jums tās dīvainas lietas, mācieties no Jēzus. Reiz sacēlās vētra, atceraties? Jūrā. Un mācīja, ka kliedza no bailēm, jo viņiem tur ūdens gāžās, viņi tur airē un kā tālāk. Un kas Jēzus? Ko Jēzus darīja tajā laikā? Viņš gulē. Un mācīja, ka kliedz viņam virsū, Jēzu, tu, ko tu guli? Kādreiz tā ir? Ka vislielākais palīgs krīzes pārvarēšanā ir nevis kurbulēt to lietu un tagad histēriski kaut ko darīt, bet spēt saprast, ka viss nav manās rokās. Un te atkal es atgriežos pie sabata, jo sabata bauslis mums māca vienu lietu. Tu neesi pasaules un savas dzīves vienīgais radītājs. Ja? Mācies saprast, ka tev ir jāļauj lietām notikt. Tad es esmu devis jums dažas vēl papildus idejas, dažas es esmu faktiski jau paskaidrojis, bet dažas nē. Kāpēc meditācija, manuprāt, ir nepieciešama, bet atkal, kad es saku vārdu nepieciešama, tas nenozīmē obligāti. Mīļie draugi, ko es gribētu sapcīt ļoti uzsvērt? Nekādā ziņā meditācija nav priekšnoteikums, lai es būtu sakarīgi cilvēki vai labi kristieši vai kaut kas tam līdzīgs, vai draudzes locekļi. Būt pilnīgs pārpratums uzskatīt, mums visiem jāmeditē. Ne. Tas nav priekš jums. Nedariet to. Tas nav priekš jums tagad. Nedariet to tagad. Varbūt, ja drīkst jūs palūkt, netraucēt citiem un nekarot ar citiem, kuriem tas ir svarīgi šobrīd. Bet tā citādi, ja mums tas neinteresē, mēs varam to mierīgi nedarīt. Bet ko meditācija mums palīdz izdarīt ir, ka šis ir punkts, ko es daļēji jau tā kā teicu, bet es gribu vēlreiz pasvītrot. Meditācija ir nepieciešama tāpēc, ka viņa mūs māca vienu no visgrūtākajām lietām – izlīgt ar realitāti, ar sevi, ar līdzcilvēkiem un ar Dievu. Un šis vārds izlīgums man pašam personiski pēdējos gados ir bijis ļoti svarīgs. Ko es saku? Ko es saprotu ar vārdu izlīgums? Es saprotu ar to šo elementāro faktu, ka pasaulē ir pilna pasaule ir ar cilvēkiem, un es tā skaitā droši vien vismaz brīžiem pie tādiem piederu, kuriem iekšēji ir milzīga nepatika, pretenzija, aizdomas un viss, kas cits pret šo realitāti, kurā viņi ir. Nu, varbūt tas ārē neizpaužās tik dramatiski, bet tas iekšējais protests, nu, kāpēc nav tā, kā es gribu? Un tad es zinu, ka nedrīkst to nevienam teikt, ja? Bet tas jau nenozīmē, ka tas protests nebūtu. Ka mana dzīve būtu citāda, ka es būtu... Nu, tad būtu, ja? Bet nedrīkst teikt nevienam. Dievs vēl vairāk sadusmosies, un tad būs pavisam slikti. Meditācija saka, ir nepieciešams izlīgt. Novienoties, izlīdzināties ar šo realitāti. Un te mēs atgriežamies pie mūsu bioloģijas, ja, jo bioloģija jau mūs tā programmē, tie mūsu instinkti, vai ne? Ābols ir garšīgs, kas tur akmens negaršīgs, ja? Kaut kas mums patīk, kaut kas mums nepatīk. Zobenzob tīģers, laba lieta vai slikta lieta, kā jums liekas? Skaista lieta. Nu, odi, piemēram, vasarā, rudenī. Esat kādreiz aizdomājušies, ka pēc Dievs radīja odus, ja? Tas ir tāds interesants jautājums, ne? nu, kaut kā tomēr nav labi ar viņiem, vai ne, teiksim? Nu, varētu būt mazāk, vismaz, teiksim tā. Tāpēc, ka mēs esam tā būvēti, mums ir lietas, kas mums garšo un patīk, un lietas, kas mums nepatīk. Un, starp citu, šī ir atbilde, kad cilvēks visticamāk ir tomēr veģetāriets, ja? Ja jūs iedosiet mazam bērnam trusīti, un ābolu. Tad iebūs tā, ka viņš sāks spēlēties ar ābolu un mēģinās apēst trusīti. Es jums izmaksāšu vakariņas. Ja?
Nu jā, bet tas tā. Vēl sakot, mūsu bioloģija mūs fundē attiecībā uz to, kas ir labs, kas nav labs, viņi liek mums sadalīt šo realitāti. No bioloģiskā viedokļa mums ir, teiksim, nu, ir tā, ka jūs braucat autobusā, skatāties govs. Gribas apēst, ne? Nu labi. Vēl sakot, tā doma tāda. tas ir, ko? Jā, kotlete, tas ir tāpēc, ka tas ir savādāk, bet, ka jūs braucat garām un tur ir āboli, nav kādreiz gribējies apēst. Labi. Tas tā. Bet mūsu bioloģija sadala pasauli divās daļās. Zobens zobu tīģers slikts, jo viņš var apēst mani. Kotlete labi, jo es varu apēst viņu. Bet pasauli ir viens vesels. Un tas ir, ko es mēģināju sacīt par šo debesu ceļu. Debesu ceļš saka, pasauli ir vesels. Tajā ir grēks, tajā ir ļaunums, tajā ir problēmas, kuras mums ir jārisina, bet būtībā tas ir viens vesels, un kā pret tādu mums tas ir arī jāattiecās. Vai ne? Un mēs meklējam šo viengabalaino skatījumu uz realitāti, kurš, starp citu, katram cilvēkam ir bezgalīgi svarīgs. Jo, ja tu dzīvo tajās duālajās kategorijās un sadali visu pasauli melnbaltu, tā kā tava bioloģija tev saka, tad attiecīgi tu mūžīgi ar pusi no pasaules cīnies un karo, un pusi tu gribi izmantot un apēst, bet tu nevari būt līdzsvarotās attiecībās pret šo pasauli. Kas ir interesanti? Jā, tātad vēlreiz, jā, meditācija kā ieskatīšanās realitātei acīs, un to es gribētu ļoti jūs uzsvērt. Draugi, nesēdiet ar taisnām mugurām, sēdiet ar līkām, jums ir vieglāk. Nesēdiet uz krēsla, sēdiet, es nezinu, uz kā vēl jūs varat sēdēt, uz galda sēdiet, vienalga, uz grīdas sēdiet, nu, tas jau ir vajag budistiski. Bet nu vienalga, sēdiet, sapcīt, ja es sēdēju uz grīdas, sēdiet tā, kā jūs gribat. Bet atceraties to galveno, meditācija ir tas brīdis, kad tu izslēji savu muguru vēlreiz un saki, es pieņemšu to, ko Dievs man šobrīd ir devis. Šeit jūs kāpjat ārā no upuru lomām. Es varētu jums veselu lekciju nolasīt. Par to, kā ir cilvēki, kur vienmēr uzskata, ka viņi neko nevar. Un kā ir cilvēki, kur visu laiku viņus dusmojās ar šo realitāti. Bet tu mācies viņu pieņemt. Un sākumā tev ir grūti pieņemt, ka tev ceļi sāp. Bet tu izturi. Tu izturi šo mirkli. Un tu nonāc pie fakta, es varu izturēt katru realitātes mirkli. Un es skatos viņai tieši virsū. Tad es esmu sacījis, ka klusums un Dieva klātbūtnes pieredze pat par sevi ir dziedinoša. Un to es gribu paskaidrot, ka tā ir tiešām daudz cilvēku pieredze, ka tad, kad mēs esam ļāvušies savām domām, un mūsu, zin kā cilvēki mūsdienās atpūšās. Zin kā, viņi jau nevar klusēt. Viņi visi zin, ka viņiem jābūt fokusētiem uzmanīgiem. Kā var mūsdien cilvēki dabūt fokusēti? Zinat? Ņemam telpu, saliekam mīkstus krēslus, mīkstus, protams. Aiztaisam telpu ciet, lai tumšs. Nostaipjam baltie krāni priekšā un rādam bildītes. Un skaļi. Viņš būs spiest skatīties. Un jūs zināt, kā jūs sēžat kinoteātros, jūs zināt, tiklīdz tur sākās, tur nešauj nost, nu, tieks, nu, kā, nu, kā tas films vērtība ir pēc tā, cik mirušo ir minūtē, ja, nošauto. Tātad tas rādītājs, tiklīdz nokrītās rādītājs, ja, nešauj nevienu akurāt nost, monstri nav, visi ēd popcorn. Atnāk monstri, atkal paceļās tas rādītājs, cik mirušo minūtē, uzreiz visi skatās, ja. Tas ir kā mēs atpūšam. Tas ir, kā mēs izklaidējamies. Ja? Mēs spiežam sevi meditēt, bet mums nav citu variantu. Mums ir jāizolē sevi, popkornas palīdz, tāpēc, ka vienalga gribas dīdīties, kaut kas garšīgs. Bet es skatos uz šo ekrānu. Draugi, mīļie, cilvēkam ir vajadzīga šāda mirkļa. Kāpēc jūs domājat, cilvēki izdod lielu naudu par atvaļinājumiem? Un atvaļinājumā saka, es aizbraukšu kaut kur citur. Viņa aizbrauc tur kaut kur citur, tur samaksā baisu naudu, aizbrauc kaut kur citur, tāpēc, ka tur ir palmas. Ir tā. Un viņa atbrauc atpakaļ. Un viņa saka, es tā atpūtos. Jūs esat dzirdējuši, esat jutuši, varbūt, ja jums izdevies tā. Viņa atpūtušies, viņa pārslēgušies. Kāpēc?
Tāpēc, ka tu esi kā vidē, kurā ir palmas un kaut kādi, kas nu tur vēl, kaktusi ēdamie vai vēl kaut kas, vai ne? Un tu ej, un tev ir pilnīgi sveša vide. Un ziniet, kas tenī brīdī notiek? Tu esi šeit un tagad, tāpēc, ka tu nezini, ka varbūt krokodils nāks pāri ceļam. Un tu domā, nē, man ir jābūt nomodā. Un jūs esat nomodā. Un es domāju, o, kā es atpūtos? Un es domāju, tas ir saistīts ar tām palmām. Un savukārt tas, kurš dzīvo pie palmām, viņš atbilst uz šeien. Viņš saka, priedes. Priedes. Viņš nenormāli atpūšās. Tāpēc, ka viņš ir citā vidē, viņš nezinu, ko tās priedes viņa darīs. Viņš ir spiest būt šeit un tagad. Redziet, un tas interesantais ir, ka mēs vienā brīdī sākam saprast, ka nevis tajās palmās ir kaut kas tāds baigi īpašs, ne, viņas ir skaistas, es piekrītu. Nedz arī tajās priedēs, viņas tiešām ir skaistas, tām arī es piekrītu. Bet tajā attieksmē, tajā, ka tu esi bijis šeit un tagad. Un tad jūs ejat ar mazu bērnu, un viņš jums parāda, ko tas nozīmē. Viņš pēkšņi apstājās, kas pa lietu. Skudra iet pāri. Skudra. Tas nav tā parasti. Un tad mēs pierodam. Un tas ir tas, tā ir tā migla. Tā ir tā migla. Un meditācija saka, ieraugi to mirkli. Un tu redzēji, cik viņš ir skaists. Cik viņš ir skaists. Un tu praktizējies tāpat tās kā klavieres spēlējot, vai ne? Tu nesāc uzreiz ar lista. Svētais Francisks iet pār viļņiem. Tu sāc ar gammu spēlēšanu. Tieši tāpat mēs vingrinam savu uztveri. Mēs sākam ar ļoti vienkāršām lietām. Bet mēs gribam nonākt pie tā, ka mēs esam katrā mirklī šeit un tagad. Jo šis mirklis ir ļoti dziedinošs. Un ja jūs esat kādreiz dzirdējuši, ka eksistē citas meditācijas, piemēram, apsēdies, aiztais acis, iedomājies, ka tu esi jūras krastā. Un būš vējiņš, un saulīt spīd, un saulīt izsilda tevi cauri, un aiznes visas tavas bēdas, un vējš aizpūš visas tavas problēmas, un tā tālāk. Un jūs kādreiz esat to mēģinājuši un attaisījuši acis, un mazliet labāk jutušies, tad zini, kāpēc tā meditācija darbojas. Tikai viena iemesla dēļ, ka jūs esmu reizi mūžā tajā jūras krastā pa īstam esat bijuši. Ja jūs nekad, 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 neko no tā nebūtu reāli piedzīvojuši, tad šīs fantāzijas un atmiņas jūs arī nespētu ieliksmot, viņas nespētu jūs mainīt. Tas ir tas interesantais, ka pa īstam mūs maina saskara ar pieredzi. Tad, kad mums izdodas noķert to mirkli, tad mēs varam visu mūžu atcerēties, kā mēs toreiz tur to un to darījām, kā mēs tur divatā sēdējām, vai kā mēs tur trietā gājām, vai kāds bija tas saulriets vai saullēkts. Mēs to atceramies, mums pietiek to atcerēties, mums atnāk atpakaļ viss tas. Bet tas ir tāpēc, ka vismaz kādreiz tas ir bijis pa īstam. Un tas ir, ko meditācija saka. Dzīves, notikumi, realitātes izpausmes ir labas. Un viņas mūs pieņem, un viņas mūs ieliksmo, un viņas mūs iedrošina daudz vairāk, nekā mēs to spējam domāt. Jā. Galva pilna ar problēmām, bet saule spīd. Jā. Un izrādās, es sevi mocu. Man liekas, Indul, kā tu varēji izkrist tajā eksāmenā? Kā tu varēji neredzēt to ceļazīmu un nogriezties nepareizi? Lai tev jāiet pārlikt eksāmenu. Bet saule spīd. Realitāti mani pieņem. Es sevi nepieņem. Es sevi nepieņem. Es sev pārmetu. Es. Bet Dievs, ļauj man būt. Un tas ir, ko meditācija mums iemāca, ka šajā klusumā es saprotu bāds, bet ļoti daudz no manām domām un iedomām un pārmetumiem un vainas sajūtām un iekšējiem visiem turbulencēm realitātē nav. Ir manā galvā. Draugi, tas nenozīmē, ka es esmu bezgrēcīgs cilvēks. Skaidrs, ka man ir daudz, kas jāmaina manā dzīvē. Bet es atkal saku, tikai kontakts ar kaut ko mani ārstē un mani piepildi uzlādē. Jā, un tā pēdējā lieta, ko es jau faktiski teicu, meditācija mūs sagatavo un atver
citu garīgo prakšu lietošanai un vispār dzīvošanai. Vēlreiz meditācija nav alternatīva, bet palīga instruments, jo uzmanība un vērība un mierīga attieksme, nekritizēt, nepsihot, ir vajadzīga pie jebkurām attiecībām, pie jebkuras darbības, pie jebkuras lietas. Un beigās cilvēki kādreiz tā saka, es mācos lūgt un būt vērīgs lūgšanā, un beigās es esmu vērīgs tad, kad es esmu kopā ar savu cilvēku pie brokastu galda. Jo es esmu iemācījies būt mazliet mierīgāks un neiet pa gaisu un saprast, jā, ir lietas, kuras ir jāpieņem. Lūk. Un tad jūs redzat, kā mēs varētu īsi aprakstīt, kā tad to praktizēt. Tad vēlreiz to iesu praktizībā teicu tajā, kad mēs bijām. Tātad vispirms klusums, ka mēs samazinām traucējumus, tāpēc tā ir klusā lūkšana, ja? Bet vēlreiz teikšu, samazinām traucējumus, nekad neiedomājamies, ka viņi būs ideāli, ne tā, lai tā nav mūsu apsēstība. Ja? Mēs vienkārši samazinām, mazliet viņu samazinām. Mācamies pateikt nē. Otra lieta ir šī mierīgā līdzsvarotā ķermeņa pozīcija, kur mēs ārējam, ļaujam palīdzēt mūsu iekšējiem ceļam. Un trešā lieta ir, ko es nepietiekam uzsvēru, jo man īsti nebija tur tā iespēja tajā meditācijas brīdī, pievērsties esošajam, nevis iedomātajam. Draugi, meditācija kaut kādā ziņā vislabāk izdodas, ja jūsu fokus, jūsu uzmanības fokus ir, es jums teikšu tā, parasti mazliet ārpusē. Vai, nu, labi, teiksim, nu, iekšpusē tādā ziņā, ka jūs sakat, piemēram, šo lūkšanas vārdu. Ārpusē, lai jūs nesāktu malties pa savām emocijām. Emociju vērošana, tādā nozīmē, ka es tagad baigi pievēršu uzmanību, nu, emocijām tieši. Nav tas mērķis, jo tāpēc, ka tad jūs ārkārtīgi ātri tur iegrimstiet paši sevi. Ja? Tas mērķis ir pievērst uzmanību kaut kam ļoti taustāmam, ļoti konkrētam, ļoti šeit un tagad. Ja jūs gribat, piemēram, naktī aizmigt vakarā, jums nenāk galīgi miegs, tad pēdējais, ko jūs varētu darīt, ir sākt pievērst uzmanību tam, kā es jūtos un par ko es domāju. Jo ar to tad jūs parakstat sev nāves spriedumu, jo jūs vienkārši tad turpinat domāt. Ja? Labāk pievērsiet uzmanību, kā jūsu āda saskarās ar deķi, ar palagiem. Jā. Pievērsiet uzmanību kādas, kaut kam objektīvam. Un tas jūsu domas pievērsīs tam mirklim, kurā jūs esat. Jā. Un tāpēc meditācijā tātad ļoti, ļoti lūdzu vienkārši šo frāzi mani grūti izskaidrot, bet mēģinot par to tā padomāt, ko es ar to mēģinu pateikt. Pievērsiet uzmanību tam, kas ir, nevis tam, ko es iedomājos. Nevis tam, kas ir manā galviņā, fantāzijā. Bet pievērst uzmanību tam, kas ir. Un to fantāziju piefiksēt un palaist vaļā un atgriezties pie tā, kas ir. Tāpēc šīs vaļā acis, tāpēc, teiksim, daudz kristiešu lūdz tur krucifiksu vai ikonas priekšā vai klausās tur kaut kādu kristīgu muziku. Tas vienkārši ir tas reālais enkurs, pie kā mēs turamies. Ja? Un tātad mēs ņemam šo lūkšanas vārdu. Es ceru, ka jūs izvēlējāties katrs savu. Jūs ideāli darītu, ja jūs paņemtu šo vienu vārdu un jūs viņu vienkārši atkārtotu arī no reizes uz reizi. Mēs pie viņa pierodam līdz ar to. Viņš nerada mums asociācijas, viņš nešūpo mūs. Ja, ja cilvēki, piemēram, saka, kungs, palīdz man, tad vienā brīdī viņi sāka šūpot sevi. Nu, palīdz man, nu tā, nu, tu aizvien vairāk tur mēģini kaut ko panākt. Ja. Tas nav tas mērķis, tu vienkārši saka šo vārdu neitrāli. Un tāpēc, piemēram, šie netulkotie vārdi bija ļoti raksturīgi. Cilvēkiem saka, kas tas Maranata tāds ir. Ja? Viens no netulkotiem vārdiem, bet daudz tādi ir Bībelē. Āmen, Aleluja, Efatā, Talita Kūmī. Tie visi ir teksti jaunajā derībā, kur tiek lietoti aramiešu vārdi, netulkojot. Un tas ir tāpēc, ka tam esam redzot kaut kādu savu interesantu dziļu nozīmi, ka ir lieta Ozianna, piemēram. Tie ir vārdi, kuri, acīm redzot, tiek lietot netulkotā veidā tieši tāpēc, lai mēs nepieķētos pie nozīmēm, bet varētu šos vārdus lietot kā vienkārši instrumentu, lai tuvotos Dievam. Nu, lūk, un šeit ir arī jūsu lapās John Mayne lūkšana. Jūs, protams, varēsiet paņemt savu līdzi. Es tikai gribu vēl paskaidrot. Johns Mayne ļoti interesanti, tātad kristīgās meditācijas kopienas dibinātājs.
katoļu mūks. Viņš saka tā, viņš iesaka lūgt tā tad Debes Tēvs, atver mūsu sirdis tava dēla gara klusējošai klātbūtnē. Trīs vienība. Tēvs atver mūsu sirdis dēla garam. Klusējošā klātbūtne nozīmē atceraties to, ka no kristīgā viedokļa mēs tikai tāpēc spējam ticēt, ka Svētais Gars mums to ir devis. Nevis otrā. Ja? Kristieši vienmēr, nevienmēr, bet viena liela daļa kristieši saka, sēž svētais, ja, kaut kāds tur, kas iedomājās, ka viņš ir svētais. Ja. Viņam atnāk cilvēks, saka, es esmu alkoholīts, ko man darīt? Pārstāj dzert, tad varēs nākt un lūgt. Tas būtu pilnīgs absurds, vai ne? Tur, kur mēs esam tādi, kādi mēs esam, tas gars ir klusējoši klāt. Mēs sākam to lietot. Un tad mūsu dzīve mainās. Nevis vispirms jānomaina dzīve, un tad mēs varēsim kaut ko darīt. Šis mums palīdz mainīt. Tāpēc šī klusējošā klātbūtne mums ir dota, bet mūsu sirdis ir slēgtas, un mēs gribam tās atvērt, lai mēs to pieņemtu. Viņš saka, vada mūsu noslēpumainajā klusumā, kurā tava mīlestība atklājas ikvienam, kas sauc Maranātā. Vada mūsu šeit klusumā, kurā tava mīlestība atklājas. Tas ir tas, ko es teicu, ka realitāte mūs pieņem. Tie nav vārdi, tie nav Bībeles teksti. Tā ir pieredze. Realitāte mani pieņem. Un es esmu daļa no šīs realitātes. Un caur šo realitāti arī Dievs mani pieņem. Un es esmu daļa no viņa radīšanas darba. Ikvienam, kas sauc Maranata, Un tad, lai nu nebūtu cilvēkiem pilnīgi šoks, viņš pārtulko, nāc kungs Jēzu, bet jums ir jāsaprot, ka oriģināli šī lūkšana bija domāta tā. Debes Tēvs, atver mūsu sirds, Dievu tā klasējošajā klātbūtnē, vadi mūsu noslēpumainajā klusumā, kurā tava mīlestība atklājas ikvienam, kas sauc Maranata. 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 Viņš vienkārši pāriet uz šo meditācijas vārdu. Tātad jūs varētu ielikt, Šajā noslēgumā savu meditācijas vārdu. Atver, vadi mūsu noslēpumainajā klusumā, kurā tava mīlestība atklājas katram, kas saka, palīdzi Jēzu, palīdzi Jēzu, palīdzi Jēzu. Un tā jūs turpinat šīs 20-25 minūtes. Es neiesaku daudz mazāk kā 20, tāpēc, ka bieži vien ir sevišķi sākuma periodos, mēs nemaz nespējam vēl noķert to garšu, ja tas meditācijas brīdis ir pārāk īss. Un es neiesaku nekādā gadījumā vairāk kā pusstundu, tāpēc, ka vienkārši mēs neesam spējīgi koncentrēties tik ilgi. Un tad mēs vienalga kaut kā izšķīstam. 25 minūtes, optimālais laiks, no rīta vakarā, vai vismaz no rīta, vai vismaz vakarā. Tas ir laiks, kāds tas ir, ko tu tur dari? Tu zini, neko nedara. Mācos neko nedarīt. Kas tad tas ir? A, tu arī pamēģini. Respektīvi, es mācos, vēlreiz teikšu, dot iespēju telpu, lai Dieva klāt būtu man uzrunā. Viņi ir klusējoši, bet viņi ļoti uzrunājoši, ja vien es esmu atvērts. Un dažs beigās ieteikumi par to, kur jūs varat vēl kaut ko lasīt un domāt. Nu tā, miļie draugi, tātad miers manī, manās attiecībās un pasaulē. Tā pirmā sajūta, ko lai es daru, lai būtu miers. Un tā galvenā atbilde ir atklāt viņu, piedzīvot viņu. Nevis izkarot, bet ļaut tam notikt. Un tad, kad tas būs atklājies manī, tad cilvēki ap mani to varēs sajust. Un tik daudz, cik viņi to varēs sajust, Arī es varēšu būt priekš viņiem labs instruments, lai arī viņu dzīvēs un viņu situācijās šī miera harmonijas un saskaņotības un viengabalainības būtu vairāk.